pēc konkursu šo amatvalsts kancelēs direktors Jānis Citskovskis pauda, ka dažiem uzrunātajiem potenciālajiem pretendentiem konkursā no viņiem ir saņemts tādas atbildes, ka pēc vidvadītāja amata tālākā karjera būtu sagrauta, viņi vairs nevarētu atrast jaunu darbu. Vai jums pašai ir skaidrs, ka pēc, no acīmredzot vismaz daļai sabiedrības un nozares profesionāļu, ir šāds priekšstats par valsts ieņemumu dienesta darbu? Nu, te man ir jautājums par tieši to alegoriju, kas tiek lietot laimeslāts. Arī Andreja Upīša stāstā suni cienu zēnu, tas laimeslāts jau nebija tas īstais, kas atnes to laimi. Tā kā nav svarīgi, vai cilvēks nāk no ārpuses vai ir strādājošais valsts ieņēmuma dienestā, tā ir svarīgākais cilvēka profesionalitāte. Ja tie nezināmie kandidāti, kas runā par to, kas būs pēc tam, vai kāda nosacījuma vai apsardze sev un ģimenei ir nepieciešama, tad nu, man ir jautājums, kāpēc netiek runāts par tām idejām, kas jāanalizē valsts ieņēmuma dienestā. Bet vai jums ir saprotams, kāpēc ir kādi, kas uzskata, ka darbs valsts ieņēmuma dienestā vadīt valsts ieņēmuma dienestā, ka tas principā sagrauj tālāko karjeru? Tas ir līdzinājies gadu desmitu jautājums, ka valsts ieņēmuma dienestā tiek uzskatīts par represīvu iestādi. Es strādāju jomā, kas apkalpo klientus tieši valsts ieņēmuma dienestā, un mēs gadiem ilgi ejam uz to, ka mēs saprotam klientus, mēs tos apkalpojam. Un tik daudz sabiedrības cilvēku pateicības, kas ir mūsu konsultantiem, tas tiešām ir prieks to dzirdēt, katru dienu mēs saņemam šādas pateicības. Tad saprot, ka jūs nebaida šī amata potenciālā ietekme uz jūsu tālāko darbu. Man galvenais bija svarīgākais mērķis par to, ko sasniegt, un ikdienā strādājot vadot nodokļu pārvaldi, es redzu, kas ir jāmaina, es redzu, kur ir mūsu kļūdas. Šim darbam, protams, izsens ir bijis arī kaut kāds politisks fons, kas Alešu to apvīja. Finanšu ministrs arī šeit vakar pauda, ka esošā ģenerāla direktora Ieva Jaunzeme, citējot viņu, ir, ka viņai ir nācies izdzert pietiekami rūgtu kausu cīņā ar korupciju valsts ieņēmuma dienestā. Mēs atceramies viņas, nu, maigi izsakoties, stipri saspīlētās attiecības ar iepriekšējo finanšu ministru. Jums par šo politisko fonu, kas varbūt nav uzreiz, kas var izveidoties laika gaitā, nav bažu? Es nāku savām profesionālām idejām. Arī šobrīd pirms apstiprināšanas man bija sarunas visās valdības koalīcijas partijās. Papildus vēl bija tikšanās arī apvienoto sarakstu un Nacionālā apvienība. Ir plānots tikšanās arī pārējām saimnes frakcijām. Es nejūtu nevienā brīdī nesajūtu šo politisko ietekmi vai spiedienu. Arī pat no vienotības frakcijas bija diezgan skarbi uzstādījumi jautājumi par nākotnes redzējumu. Es nebaidos no politiskā uzstādījuma, jo man pieeja ir profesionāli strādāt un sasniegt tos mērķus, kas ir izvirzīti. Nu, Jaunzemes kundze jau darba sākumā visticamāk arī vēl nejūt to spiedienu, bet jums pašai šķiet, ka jūsu redzējumi tādos būtiskos jautājumos atšķirs no esošās līdzinājās vadītājas? Es domāju, ka te ir jāskatās ne tikai personīgi uzstādījumi, bet arī to, ko sabiedrība sagaida. Un valdības uzstādījumi pēdējos gados bija, atceramies, pandēmijas laikā atbalsta izmaksas. Ja, tad viss tā uzmanība tika vērsta šiem jautājumiem. Cīņa ar aplokšņu algām, ēnu ekonomikas mazināšanu. Tie bija tie primārie jautājumi, ko no Jaunzemes kundas sagaidīja. Līdz ar to tā klientu apkalpošanas jautājumi tika nolikti tā kā otrā plānā. Tagad man prieks, ka sakrīt gan mani uzstādījumi, ar ko es gāju uz konkursu komisiju, gan arī ministra un arī premjeras uzstādījumi ir tieši tādi, ka mēs jākļūst par klientu orientētu iestādi. Bet, nu, apstākļi, protams, bija tādi, kā bija, bet nav tā, ka jūs vērojāt viņas darbu un domājāt, ka nē, nu, šeit gan vajadzētu rīkoties atšķirīgi. Iekšēnē valsts ieņēmuma dienestā, kā jebkurā lielā organizācija, vienmēr ir diskusijas, ko vajadzētu darīt savādāk, bet mēs kopumā pieņemam šādus lēmumus un ģenerāla direktora ir tā, kas nosaka to virzību. Tā kā nav jau tā, ka nekas nav darīts arī klientu apkalpošanā. Noteikti tas ir daudz uzlabojumu. Šeit ir runa par pašām prioritātēm, ko mēs liekam numur viens un kas paliek otrā vietā, trešā vietā un kas varbūt paliek otrā plānā. Jūs šodien valdības sēdē paudāt, ka ir ļoti svarīgi, lai arī ministri ir gatavi uzņemties līdzatbildību lielu lēmumu pieņemšanā, jo priekšā esot izaicinājumi, kas attiec ne tikai uz valsts ieņēmumu dienas iekšējiem lēmumiem. Jūs varat nosaukt jau tagad kādus konkrētus lēmumus, ko jūs virzīsiet, kur jūs sagaidāt politisko atbalstu? Jā, protams, pirmkārt tā ir valsts ieņēmuma dienesta reorganizācija, nodalošos spēku struktūras. Nu, to virs paši politiķi jau šobrīd. Jā, tāpat laikā diskusijas ir diezgan intensīvas par to, kur ir jāatrodās nodokļu muitas policijai, vai iekšējās drošības pārvalde tomēr nebūtu arī daļai saglabājuma valsts ieņēmuma dienestā pašā. Diskusijas ir ļoti daudz un dažādas, un es domāju, ka šie nebūs viegli lēmumi. Otrs lielais tā kā jautājums ir ēnu ekonomikas apkarošanas plāns, kur ir ļoti daudz pasākumi, kas ietver arī valsts ieņēmuma dienesta funkcijas.
Nu, tad sākot varbūt ar jūsu uzskaitījumu ar to pirmo, kur jūs ieskatā ir jāatrodas nodokļu muitas policija? Es domāju, ka šobrīd finanšu ministra virzītais plāns ir ļoti loģisks. Zem finanšu ministrijas. Zem finanšu ministrijas. Arī valsts saņēmumu dienas būs zem finanšu ministrijas, nevis tiešā finanšu ministra pakļautībā. Un tas arī varbūt atbild uz to jūsu iepriekšējo jautājumu, ka tā politiskā tiešā atkarība valsts saņēmumu dienas tam mazināsies.